Ćao, čao i svim prijateljim tu. Dok uvaš čujem, ja sam spela World of Tanks, a sam nerad sad spela je, ne? Nu, e sad skad još kriju slik pa lajkama, nije o tajt komentar, kad bu, skad se vidio klip sam World of Tanks, nu, to da si izdom nekada, a bez od ja ustaj skad sir. Nu, kao vijeme, njem si mus u tanku, KPF double tve, a pijek ta limen tanku. Tako, ja, dodam je skao ja. E si sniba, Dježam, neći prvod kapet si uzgribet što su videoklip, si uveć što spelet Vingaš, nu, real ne mogu spelet, nu, tako Vingaš ne mogu spelet, da si fakt to vrat za tvizu da si prek živio s videoklipu, zbet nu, varam pa me, na, skladi smo je zakasnuo tako se, wow, kako sad kolor maj nije, jer, kako gad, personal smisi se skatit, okej, na aktiv smisi, sljot klub, Okej, kao vijeme, se real ne jaci os kart, kada smo stajira, bet, to je gledajte, kada smo otak se jesu. No kad raznija pretnijeg baze tur, kao kur. Tako ja. Skatite, se real ne znam, kur lobak brok, pa var boot. Ja, ejem radit kuž već zima. No, mi smo zmenjina sam. I sad skud... Nisi bravo se stu... Ne, jesu, ne znam, molim, skadi smo jesu. A, ne, jesu istim, ali ne, molim nekada skala bakiru su ovo pus bravo, kuru i sad iz bravo se... Ko tu te gul, bec gule, te i strada. Šito se vrat, biš njih povakt mala šita, len na otek lijel, ooo, pa ste skoči, cilvecinč, ja cilvecinč skrajit po lavok. Ne zbrao ću zbaznit, biš njih pa luk tijes, lej mu usne nošavi. Sad si tkajem se, treba, vasar ista skrajit begus jes ne, treba li rudanj sir jes da jes akal. Bet, no tas, man na onkad pretenciji, ne znam kaj imam. Bet, man nav pretenzij. Bet mazliet vēsāk laicini. Jā, nu tur mums ir tanki pilni. Okej. Vai mēs šeit kaut ko varam redzēt? Nope. Tur ir kāds. Viņš slēpjās. Jop. Tieši tā viņš... Ooo, saicināts. Ok, pavēlu. Ok, tas ir iznīcināts, ļoti jauki. Kas mums... Ok, to es neredzējuši. Ooo, o nē, tas ir tanku iznīcinātājs, tā ir... Tā ir slikta lieta. Loģiski tikai deformējām, kur tad tam jau neko nevar izdarīt ar šitādu te mēslu. Tas jau tas pats, kas iet ar kulakiem sist pa viņu bruņām tur. Ej, es nezinu, reāli labāko pozīciju kādus var ieņemt, bet nu, es te mēģinu kaut ko izdarīt. Tas mums nenotiek. Šito mēs neredzam laikam. Okej. Tas tanki iznīcinātājs ir jau... Nē, viņš ir dzīvs. Viņš ir dzīvāks par dzīvu. O, šitas teviņam labi... O, tagad gan viņš arī nav dzīvs, okej. Elmanu komanda ir diezgan pagaidām laba. Vēl kāds te ir? Hello? Hello? Sveicināti? Okej. Neviena neredz pagaidām, bet tur noteikti kāds vēl ir. O, rekur, rik. Ok, vairs nav. Esmu s otrā pusē notiek, otrā pusē. Ej, visnībā pasies tur. Pēc kārtas skatoties tur pilsētā, rekur, šeit ir daudz. Viņi tur viss dar. Nu labi, viņi tuvojās mūsu bāzēm vienkārši palēnām. Viņi pareiz dar. Viņi reāli brauc mums apkārt. Tam gan ir ātri... O! Tam bija ātri sanks mūsu. Okej, mēs redzam šeit vienu. Okej, protams, ka man šķībais...
šķībais tanks. Neredzam mēs viņu. To mēs arī neredzam. Cik nejauki. Tur ir tanka iznīcinātājs. Pret kuru... Op! Pret kuru... Man vispār nav ne mazākās izredzes. Kas te mums notiek? Oj, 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 te ir misters lielais. Tad pret to man arī nav izredzes nekādas. Tas ir smagais tanks, viņam bruņas noteikti tādas, ka man tur vispār nav variantu pret viņu. Bet nu, laikam mums jāsāk kustēties kaut kur uz priekšu, jo... Jāiet ar visu komandu kopā, tur pretniekos palikuši tikai 5 tanki, kas es domāju, ka mums ir pilnīgi visas iespējas uzvarēt. Vai ne? Davai mēķi ātrāk! Nu jā, nu jā, nu kur tas, kā tas savādā? Okei, okay, okay, pārlādē, pārlādē, vecīt! Man liekas, ka man liekas, ka es šauju ar kaut kādām gumijas lodēm, jo mans lodes nekad neiziet cauri bruņām pretniekiem. Reāli. O, tas ir tanka iznīcinātājs, tas nav skaisti. Mēģināsim šaut viņiem pa... Nu, protams. Viņš man neredz ļoti labi. Tas mani arī neredz. Vismaz es viņu... Ok, tikko redzēju. Au! Tas viss viņu sāpēja. Nu, viņš ir beigts. Tur ir lielais. Viņš slēpjās aiz mūra. Au! Au, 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 au. Nē, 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 pa mani ir šauj, nē, nē, nē. Es draudzīgs esmu. Ok. Es te mēģinu izdzīvot, ok? Ok, tas ir lielais tanks. Tas ir tas iznīcinātājs un vēl viens. Es divi lielie tanki palikuši un vēl ir kaut kur mazais. Ah, nu iznīcinātājs. Jā. Tagad ir iznīcinātājs un lielais. Ok, es skatos, ka mēs šo esam uzvarējuši. Pilnīgi droši, jep. Pēdējais tanks palicies, un tas ir lielais. Bet nu, pacieties uz mūsu komandu, mums reāli visi cilvēki gan arī dzīves, tikai 4 beigti. Tas ir vienkārši nereāli liekas, bet nu... Jābrauc virsū, ko tad gaidīt? Varbūt mūs iznīcinās vēl, bet nu... Meh. Tagad jau ir diezgan vienalga, jo es aptās zinu, ka mēs uzvarēsim. Mums, nu, reāli nav iespējams pazaudēt. Es viņam laikam... Ok, nu, tas arī ir viss. Un mēs pat ieņēmām bāzi. Tā kā, jā, evo, nu šis bija... Pārāk vienkārši manai komandai, es tā skatos. Reāli mēs viņus iznīcinājām pilnībā. Kā diezgan brutāli, par ko es esmu diezgan pārsteigts, bet nu, tas nav mans nopelns, man vienkārši laikam bija kaut cik normāta komanda, vai arī vienkārši pretinieki bija galīgi garām. Kāda misija? Man nebija nekādas misijas, ko jūs te diršat man? Nu, superīgi, paldies. O, pieredzes veizinātājs. Nu, burvīgi, nu, ja man būtu kāda nojausma, ko tas viss nozīmē, tad tas būtu ļoti skaisti, bet man nav mazākās nojausmas. Par šo visu. Balvu nopelniem. Balvu par nopelniem. Ok. Pirmā dienas uzvaru pabeigt. Nu jā, nu tas ir, jā. Vismaz 250 tūkstoši kredīts jebkurā kaujā. Jā, ok. Man tas ir ļoti tālu. Nu, tā kā ļoti. Ok, šis īstumā, man liekas, bija diezgan īsts videoklips, bet domāju, ka tāds viņš arī paliks, jo ko tam mēs vairāk jau neņemsim nevienu kauju. Bet, nu, jā. Ja kas, rakstiet komentāros droši, ja jūs gribat redzēt vēl šo spēli un varbūt jums ir kādi padomi šai spēlē, jo es reāli esmu ļoti sūdīgs šajā spēlē, nu, es viņu ļoti maz esmu spēlējis, bet un ļoti sen tā nopietni spēlējis, tā kā
šobrīd ir tā, ka es esmu pilnīgs noobs. Bet lai nu kā, es ceru, ka jums patika šis videoklips, kurā es neko neizdarīju. Bet jā, paldies, ka skatījāties un tiekamies jau nākošreiz, ok? Tā kā, pagaidām čau!